Es vienkārši pasaku, ka jau braucu tur, viss nekādas variantas neko nepieļauj. Jā, tāpēc ir grūti spriest, nu. Bet taču jau mērā roku ielikt. Iesam, protams, kaut kur jā, jā, tā kā, nu, a kā jūs braucēt? Mēs ātri. Kaut kur jā. Kaut kur jā? Kaut kur jā? Kaut kur jā? Kas te tagad notiek? Te tagad vispār es atbraucu brīvdienās, ja? Tam tu beidz darbdienu. Es beidz braucu, es beidz braucu. Jā, uz Katovicu, kā tajā virzienā. Uz Ostrovu. Dzintars braucu, kā tu braucu? Tev vienies visu labi sanāk. No Varšavas, no kuriem tu biedi? Es gulēju. Gan rīt kā šamoni. Es sekoju, kā man vēda. Četurtā, mēs visi esi kūrējies. Es tad dzintars tur lauma braucu un beigās atkal. Jā, tev kā 100 km sanāks. Ko tu lauzies? Jūs varbi? Mums ir ēkā pirmais alus no pudeliem Čehijā. Nu? Te jau tā īsti neviens lai. Jā, tad tu dabūji ierīvē. Tas ir klasiskais arī. Dabūji ierīvē, mēs gulēties. Kā ir pēdās. Vai, vai. Matīs, gan nezinu. O, ko tu guļi? O, ko tu man nezinu, Matīs, gan tu Kāda vienas ir? Lieliski. Super. Kur ir tomāti? Kur ir tomāti? Tu esi vesels? Kaut kā tāds meļams darbs. Rekur ir kaus. Rekur ir kaus, smaķi. Tu tas pat ar sieru atgādini. Ā, jā, sieru. Ar sieru mēs jau būtu galvu. Man atceru, es gāju, ka viss pamanīs, kas būs patrībā. Tā. Visādi klusēdami. Es domāju, bez komentāriem būs vēl. Tā nevar. Pastāpā. Jāsāk ieguļu, ne? Jā, jā, jā. Esam pret sauli, ne? Jā, jā. Un ievērēt nāpēc, jā. Pagaid, es izdomāju, pagaid. Bilti došu. Vienas jau cilvēku pārdzē. Jau gaida, jau gaida. Bet tās var Kaimiņi, smaidi. Un tā ir smaidījis tev. Jādi? Bē, bē, kāpēc tu viņu šitā tā aizstiep? Tagad vēl vienu mēģi. Pamāciet, atvērnējies, jā. Jā, ok. A kāpēc tu viņi? Tu izgāši uz augļiem, bet tā kāpēc augstu. Tā griezt pankuši šodien lajā. Tā labāk nekā tā griezt nebija. Jā. Labi, jā.